tagad ir pienākusi kārta vienai ļoti skaistai, arī gudrai, spēcīgai, burvīgai, manai trešajai stiprajai kājai, ja mēs runājam par meistarzariem. Viņa ir līdzgājēja, ja, kā saka, Ivrs ir līdzbraucējs, bet Velga ir līdzgājēja. Tādā ziņā, ka ja mums ir pasākums, tad viņa tur būs. Un tas, man liekas, ir biznesa pamats un veiksme, ka tu esi tur, kur ir tavi cilvēki, kur ir tavi pasākumi, un tu palīdzi, un tu radi to vidi, un tu esi, jo tu gribi būt, un tas ir kaut galā tavs biznesa. Un to jau ļoti ātri var pateikt, kurš būs un kurš nebūs. Ja? Jo, ja viņš ir, tad viņš ir. Un ja viņa nav, ne, tad viņš var atnākt dažreiz. Viņa izskriet tādas lokus, aizelsušies atskriet tādi. Nekur nav tik labi kā mājās tādā. Nu ko, mana mīļā skaistuma kopšanas un nutricioloģijas speciāliste uzņēmēja, nu jau horauti labu lielo burtu. Ja? Velga Dundura ar tēmu veselības atjaunošanas sistēma, brīnumainais ceļš uz veselību un brīvību. Sagaidām ar aplausiem! Īstenībā es esmu viens no tiem cilvēkiem, kam tāpat tās vienmēr ir ļoti liels uztraukums, kapjot uz skatuves, bet nu nekas. Patiesībā, gatavojot šo tēmu, Vineta man teica, tu visur tik parādies, skaista, smaidīga, viss tev tik labi. Nu tad beidzot pastāsti to realitāti, kā tad tu līdz tam nokļuvi. Jo īstenībā visi, kas kāpa uz šīs skatuves, runāja, katrs stāstīja par savām veselības problēmām. Es ļoti daudz par to nemēdzu parasti runāt. Es esmu tas cilvēks, kas saka, kas ir jādara, lai no tā tiktu ātri ārā. Nu, tā ātri uzskaitot savas veselības problēmas. Faktiski, īstenībā 2000. Gadā man bija ļoti smaga depresija. Tajā laikā par to nerunāju. 2000. Gados vēl tas nebija tik ļoti kā veģetīvās distonijas, depresijas, tas nebija ļoti aktuāli. Man tāda bija. Mani uzsēdināja ļoti spēcīgiem un smagiem antidepresantiem, kurus nolietoju gadu pēc tam. Protams, es zinu, kā jūtās narkomāni, ja, kad ir saucamās lomkas, kad tu no viņiem nevar tikt vaļā. Es saskaitīju patiesībā. Man palika bišķi kauns, nedomāju, ka es galīgi slima, bet man ir bijušas 10 operācijas dažādas. Man ir bijusi onkoloģijas smadzeņu labajā puslodē, kas arī tas ir 2015. Gadā ar principā izredzēm nodzīvot pusu gadu, bet es šeit stāvu un visi kārtībā. Tas liecina tikai par to, ka organisms atjaunojās fenomenāli. Es tam esmu dzīves pierādījums. Man tur rokums bija sarakstīts, bet sēties ir cieta. Jā, patiesībā, īstenībā runājot par lieko svaru, nu, nav bijis tā, ka es vienmēr esmu bijusi ļoti slaida un man tas ļoti viegli nākās. Mans tētis, mans mazulītis, kā es saku, es savu mazulīti apķert nevaru. Mans mazulītis sver 120 kg un jau vairāk, jā. Tad te ir patiesībā bilde. Pirmais korāla story, kur es esmu. Šis ir patiesībā arī pēc onkoloģijas atkopšanās periods. Es tur esmu 3 gadi. Trīs gadi atpakaļ, jā, bet šeit jau man ir zaudēti patiesībā 10 kilogrami, un tad, kad tu sev nepatīci, īstenībā mēs arī nefotografējamies, jā, tāpēc man tās bildes nav, un pārējās bildes, kas man nav, tās man ir jaunībā, nu, pazudušas, kuras arī patiesībā visos pusauģa gados, man vidēji mans svars bija, nu, ap 80 kilogramiem, ja šobrīd man ir kādi 50, nu es pēc kolvātas tagad var lielīties, kaut kādi 56.
Jā, tā kā patiesībā arī tāpēc, tāpēc tas ir ceļš, kuru es uzsāku, kuru seju, jo arī 2011. Gadā, diemžēl, arī pazaudēju labāko draudzeni ar onkoloģiju. Viņai bija 28 gadi uz to laiku. Un es redzēju, kā cilvēku spēja saēst ļoti ātri, ļoti īsā laikā, tas notika mēnešu laikā. Un neskatoties uz to, kad pēc viņas analīžu rezultātiem neviens neskatās, kad jūs to kuriģē, jā, aizkadrājas tevi, tagad tu ar mani. Neskatoties uz leukocītu skaitu un vispārējo redzot analīzes, viņu vienalga operēja un tā bija pēdējā operācija. Ja? Tāpēc man veidojās šis ceļš, kāds viņš ir man tagad, kāds viņš man ir šobrīd. Jo es šo procesu visu, nu, lielāko daļu es varu izlaist caur savu prizmu. Jo tāpēc, ka tad, kad mūsos ir šī iekšējā pārliecība, ka tas viss strādā un ka tas tā ir, tad faktiski ir šie neironi, kas mums nododās otram cilvēkam, kad otrs cilvēks tev atnāk blakus, viņš vienkārši zina, ka tu zini. Un viņš tev nekad neuzdod jautājumu, vai tiešām. Ja? Šis cilvēks vienkārši zina, ka tu zini, un ka tas viss ir iespējams. Tāpēc es arī uztaisīju patiesībā eksperimentu. Visi jau to zinas, arī 3 mēnešus apzināti nelietoju produktu. Un es par rezultātiem nebiju priecīga, jo mans darbs, ko es biju sasniegusi, man pēc tam kārtīgi bija jāpastrādā atpakaļ, lai šo visu sasniegtu. Un tāpēc es vienmēr arī saku, ja ūdens ir jādzer obligāti, tas pēc koncepcijas ir jāiet obligāti, un es esmu, man procentuāli, es pat nevaru nosaukt, cik daudz ar šie procenti, es zinu, ka produkts strādā. Es zinu, ka produkts strādā, un tur jautājumu absolūti nav nekādu. Ja jūs ejat pēc koncepcijas, ja, tad ir šī veselības koncepcija. Paldies, Vineta, ka tu mums viņu esi izstrādājusi. Es arī šīs zināšanas vienkārši esmu aumaļā sūkusi un ieguvusi. Un es kādreiz arī ļoti daudz dažādi nesaprotot to kopjēgu lietoju. Tad vienu produktu, tad otru. Un tad es sapratu, ka patiesībā ejot pēc veselības koncepcijas, organisms ļoti labi padodās un atjaunojās. Un īstenībā man ir ļoti liels un ārkārtīgs prieks skatīties, kad man lielā meita atnāk pēc futbola treniņa, ja, un viņa man saka, oj, baigi sadzīt, skājas pienskābi daudz, kur tas H-500, ja. Tad faktiski mums jau ir iespēja, patiesībā mēs tiešām daram ļoti svētīgu darbu, jo mums ir iespēja parādīt jaunajai paaudzei mazuļiem, kā viņi vienkārši jūtās visu laiku labi, ja? Un ar viņiem viss ir kārtībā, viņi zina, ka viņiem jādzer ūdens. Par to vairs nav jautājums, tas nav apspriežams. Un viņi ir ieaudzināti jau, kad viņi zina, ka organisms atjaunojās. Tas ir tāds par šo veselības tēmu, tiešām tas ir pierādījums, un patiesībā man arī nāk ļoti daudz cilvēku, kad es redzu, kad organisms atjaunojās, viss notiek, tas ir ļoti, ļoti, jā. O jā, īstenībā paldies, Kristīte, jau zinu, ka kaut kāda bebīša mums arī jau ir. Mēs mums būs, es nezinu, kaut kāds bendārs drīz jātur. Jā, jo mums kurai bebīši ir vien vairāk, un patiesībā es krāju šo pieredzi kādā veidā, attiecīgi, jā, kas ir jādara, lai sievietes organismus attīrītos, un viņi paliktu stāvoklī, jo, diemžēl, es varu pateikt pēc savas pieredzes, ja sieviete aiziet uz mākslīgo apaugļošanu, principā viņas analīzes un vispārējais pēc tam ir līdzvērtīgs onkoloģijai. Es esmu redzējis šādas analīzes, un tā nav vienīga sieviete, tās ir pietiekoši daudz sievietes, un pēc tam paiet vismaz 2-3 gadi, lai šo organismu atjaunotu un restartētu. Viņš tiek salaists pilns ar visu iespējamo, tā kā tas patiesībā ir ļoti svarīgi. Un tad ir tāda mana nākamā sadaļa,
tieši biznesa sadaļa, jo es arī, nu es hroniski nevaru izturēt priekšniekus. Man viņi ir bijuši, nu, brīnišķīgi priekšnieki, viņi ir bijuši, nu, tiešām ļoti, ļoti jauki viss, bet, nu, kad komandē vai liek kaut kādu tur rāmi vai vēl kaut ko man neļauj lidot, tad es visu laiku mēģinu izdomāt, kā no tā izvairīties, jo es pēc kuras kopā arī, nu, esmu vērs, ja? Un ir man taisnība un citas īsti nav, bet, nu, labi, to es ar gadiem esmu tomēr iemācījusies būt flexible. Nu, lūk. Un tad arī es sākumā, man tas gāja caur prizmu arī palīdzēt cilvēkiem, un kā es arī teicu, kad ir šie spoguļa neironi, kurus mēs tā kā nododam cilvēkam, un cilvēks sajūt, kad ir, kad es viņam nestāstu pasakas, kad ir, un līdz ar to man sāka pievienoties ļoti daudz interesantu cilvēku, un īstenībā es biju ļoti laimīga, jo... Līnijveida biznesā man nepatīk tas, ka neviens patiesībā nav ieinteresēts to savu algu līdz galam atpelnīt. Tā ir. Viņš vienkārši aiziet uz darbu, atsēž to dienu, ja, un tad man likās, nu, man nav tik daudz laika, jo es, man aiz muguras jau bija šīs ja, slimošanas lietas, un es vienmēr arī domāju, ka nu, man nav tik daudz laika dzīvē. Un es darīju vairāk nekā no manas prasīja, un tad es domāju, ka pēc šo resursu nevaru veltīt savam biznesam, savam lidojumam, savām domām. Un es pasūtīju visu man daudz spēcīgākus cilvēkus un advancētākus un par sevi, un tādi man viņi ir. Un es šodien skatos un priecājos. Es tiešām skatos un priecājos, un es esmu ļoti, ļoti laimīga. Tā grupa aug, un viņi ir arvien. Un man ir jāmācās, lai es viņu skrietu līdz. Bet tas ir, patiesībā, tā ir motivācija, tas ir process. Un mēs nekad nesasniegsim galamērķi. Nekad. Visu tev laiku motivē. Ir ceļš. Ir kur iet visu laiku. Jā, visu laiku ir kur iet, un tas ir tik interesanti, jo tu no rīta pamosties, un tu nezini, kāda būs tā tava diena. Nu, lūk, un tad man gadījās dzīvē tā, kad privātā dzīve bija tāda, kāda viņa bija, un tad es attapos arī viena, un es domāju, nu tā, ok, ko nu, darbā, tev rāk tik, cik viņa ir. Un tad patiesībā es sapratu, ka šeit nav griesti. Šeit nav griesti, šeit tu sasniedz tik daudz, cik tu dari, un ej uz priekšu un domā pašmotivācijas, ja, sadarbojies ar sev ļoti mīļiem, jaukiem, patīkamiem cilvēkiem. Tāpēc es arī gribu teikt, ka patiesībā man tiešām komandā ir tādi cilvēki, un ne tikai manā komandā, es uz šiem pasākumiem braucu ļoti labprāt, jo es priecājos redzēt ikvienu, ikkatru no jums, un es ļoti, ļoti lepojos ar visiem saviem cilvēkiem, kas kāpus skatūs, kas šeit ir atbraukuši, kad viņi atbalsta visu šo procesu, jo mēs paliekam kopā ar vien tādi jaudīgāki, veselāki, mums ir citas domas, mēs faktiski, mēs domājam pozitīvi, ja, kā Jānis arī teica, šī pozitīvā domāšana, tad, ja mēs, es aizēju klasisku uz līnijveida darbiņu, tad tur ir negatīvi domājoši cilvēki, tad, principā, šeit tādu nav. Šeit ir visus problēmas ar izcināšanu, mēs uzstādām problēmu, atrisinām un ejam uz priekšu. Nu, ja es kaut ko nevaru atrisināt, iedomājos, ka es esmu matriksā, es jau Jā, ir liekas, ka visi galīgi slikti, iedomājies, ka tiec matriksā, viskā pārā, un viss atrisināsies patiesībā. Tā kā mana struktūra ir izaugusi ļoti daudz dažādās valstīs, un tiešām šie cilvēki man nav vienkārši cilvēki, viņi ir arī mani draugi, kurus es ļoti, ļoti mīlu, cienu, respektēju, un man ir ļoti svarīgi, kas notiek ar viņiem katru dienu, ik brīdi. Tāpēc es cenšos palīdzēt, cik vien es to spēju un varu. Īstenībā daudz jau ir arī atbraukuši atpakaļ uz Latviju, kas nāks te vēl runāsies, ja? Bet es gribētu nodot brīnišķīgu video sveicienu arī no manas tādas ļoti, ļoti mīļas meitenes Īrijā. Sveiki visiem! Gribu ar jums padalīties ar savu pieredzi, kā es atguvu veselību, pielietojot Korai klubu produktus. Tomēr es tur auklējos ar savu celi. Es arī atvadījos no veģetatīvās distonijas.
9 gadi man viņa bija. Es jau biju iemācījusies ar to sadzīvot, jo, nu, kā, it kā mums visiem teiktais, ka tādas lietas neārstē. Un tad es domāju, nu, ok, mums jāsadzīvo, nu, tad iemācījos to ignorēt, un tā arī dzīvoju. Vegetatīvā distonija man nav, herpes un papilomu vīrus, kas bija vairs nav, miegs ir uzlabojies, nervu sistēma ir sakārtot, nu, līdz ar to miegs uzlabojies, āda uzlabojusies, kaķi izglābti, ģimenes lodzakļi izglābti, tā kā visiem no sirds novēlu, tie, kas vēl šobrīd domā, vai tas ir īstais variants, vai nav īstais variants, lūdzu izdariet sev šo pakalpojumu un kļūstiet par korāļu biedru. Visiem labdienu! Jā! Tā ir Iveta Muša no Īrijas. Viņa mums ir eksperts kaķu glābšanā, suņu glābšanā. Jā, ļoti daudz labu pieredze ir. Tā kā, paldies viņai. Kā arī turpinot šo stāstu, es vienkārši cenšos iekļauties laikā, patiesībā mums pievienojās arī ļoti spēcīgas personības. Es biju sagatavojusi video ierakstu, kur mēs palaidīsim, bet patiesībā es šobrīd runa ir par Leonu Kozlovski. Viņš pastāstīs pats, kā viņš nokrita, kas gadījās. Es tā kā domāju, ka viņš neieradīsies, bet redziet, viņam tas bija svarīgi, tā kā man ir tiešām ļoti liels patiesis prieks. Mēs noskatīsimies video, un tad es paaicināšu Leonu. Un sāku lietot šīs lietas, un man patiešām palīdzēja jau Francijā, un es arī viņus turpinu lietot visu 2019. Gada sezonu. Rezultāti, tie, kas zina, ko es daru, un ir braukuši sacensībām skatījušies, ir dažreiz ir jautājums, jā, nu, kā tu to var izdarīt, un kas ir jālieto, vai tu sēd uz dopīm. Es sevi māku uzturēt formā, es zinu, kas man jālieto, kas ir atļautās lietas, un šogad es notatēju patiešām lietas no korāla, kas man patiešām palīdzēja, un es varu visiem ieteikt. Bet tu esi viens īstenībā no tiem tādiem fenomenāliem cilvēkiem patiesībā, kas ļoti labi arī jūt, jā? Tu ļoti labi jūti, kad tu saskārsti, tu ļoti labi jūti, kad vajag sasārmoties, tāpēc tā, man patīk arī tā tava pieeja, tā tava izjušana uz visu tiešām ir. Jā, es esmu, nu, uz mani var testēt lietas. Uz mani var testēt, tāpēc, kad es patiešām pasaku, vai tas man palīdz, vai tas man nepalīdz, un tas ir stulbākais jautājums arī no mehāniķa puses, kas ir man motokrosā, kad tu iebrauc boksos, pieņemsim, treniņa laikā pie mehāniķa, un viņš prasa, kā tev strādā amortizātori, un daudz sportis traustu plētus. Tas jau ir tas svarīgākais, lai tu mehāniķam varētu iedot informāciju, kā tev strādā, lai viņš varētu pagrozīt tās lietas, lai tu zinātu, ka tu trasē turies. Nu, tas būtu tāds salīdzinājums, un tieši mans organismus arī, un es esmu diezgan daudz savu ķermeni pazīstu, lai es varētu pateikt, vai tas man palīdz, vai tas man nepalīdz, un nekad neliekuļošu un teikšu, ka tas ir baigi forši, ja tas nav forši. Es reiz pateikšu, ka man tas nedara, ir man lietas bijušas manā karjerā vitamīnu, ko man ir devuši, lai es testēju. Nu, tad es jūtu, ka man tas vispār nepalīdz un neko nedod, tad es palieku pie tām lietām, kas man patīk, un es jūtu to, un šeit nekas, šeit viss ir ļoti labs, es jau noskaidroju, es biju aizgājis uz vienu sapulci, kur jums bija, tur es arī paklausījos, un es redzu, ka cilvēkiem tas patīk un palīdz, un tāda sadarbība ir ar visu kaut ko, tas neiet runa tikai par sportistiem, pagaidām mēs runājam par sportu, bet tas arī ir, nu, parastie cilvēki ikdienas lietošanai, lai tu uzturētu sev labā tādā noskaņojumā kondīcijā, tev ir jālieto papildus klāt kaut kādas lietiņas, kā es saku, es motociklu un lai labāko benzīnu. Tāpēc, lai man motors labi strādāt, lai es varētu ātrāk pabraukt, lai viņam būtu vieglāk, nu, šeit tas pats, mēs arī sev lejam iekšā un lietojam tās lietas, lai mēs varētu sevi, nu, uzturēt labākā kondīcijā un nevar no parastā kartupeļa varbūt un tās labās salckāda maizītes uzturēt sevi tik labā kondīcijā, kā tomēr, ja tu palieto kaut ko, kas tev palīdz. Vēl klāt. Tā kā mēs paldies, nu nāc, lai un pastāstāt. Nu jā, es te iepazīstināšu varbūt tās, kas tad ir
Leonis Kozlovskis, jā, ir Latvijā zināms motosportists, motobraucējs. Leģenda. Leģenda. Leģenda ar 35 un nu jau vairāk, jā, gadu pieredzi. Un čempions, veterānos un patiesībā tās regālijas ļoti, ļoti, ļoti daudz. Un es pēc saprotu, ka tu šeit esi ieradies, tad es tev varbūt varu vienkārši pēc dzelsvīru saukt. Nē, karbonu pastāst, savu stāstu. Stāstu par to, ko tu jau izstāstīji, kas būs protams, vai par ko. Nu jā, es nodarbojos ar sportu veidu jau 35 gadu, tā kā traumas ir bijusi daudz un visādas, un kā mēs redzam, tad 10. augustā bija smags kritiens man, un kaut arī jūtos ļoti labi, un bija pārliecināts par saviem, ko es daru, un jā, diemžēl norāvu visu plecu, kas iespējams vispār izdarīt to, un tagad viss tas ir sataisīts, tagad sāksies process, atkal korāla lietas, droši man mēģinās droši palīdzēt, ko jau vēl ir salikusi programmiņa, kas man būs jādzer, lai es tiktu nevis 8 mēnešos atpakaļ pēc šīs traumas, bet es domāju, es puses saīsināt to visu ceļu, un lai es varētu turpināt braukt, un jā, šī tāda operācija tikai 2 ārsti Latvijā varēja uztaisīt, un labi, man te daktari diezgan pazīstami, tad es pirmdien nokritu un ceturtdien no rīta jau biju uz operācijas galdu un saremontēju un saliku man iekšā 6 sainkurus. Tas ir kaut kas tāds, laikam, nebijis, jo viņi parasti liek 4, bet man ir 6, kas ir, viņi paliek uz visu dzīvi, tā kā man vēl atkal jauninājumi iekšā organismā. Metāli izpēc. Tā kā tā, bet korāls, jā, nu, fantastiski jūtos visu sezonu un arī iepriekšējos gadus, kopš es lietoju. Nu, pirms tam es jau teicu, nav tā, ka tas galīgi bija švaks un nevarēja kājās nokurieties, bet ar šīm lietām es patiešām jūtos stiprs. Un šeit neteikšu, ka bija kļūda, kā es teicu, jo 450 stundas es nobraucu no pēdējās reizes, kad es biju sev salauzis kaut kad 16. Gadā. Un sporta veids ir pietiekam bīstams un var vienmēr gadīties, es neesmu arī robots. Nu, kā šeit bija, nu kā teikt, kā es saku, norāvās man motocikls un viņš man izmeta ne tur, kur vajadzēja. Un tas rezultāts bija tāds, ka 30 metri leciens un es nācu pret zemi tieši ar plecu. Nu, kā, tur vienalga, ko tur lietotošana vēl kaut kas var salūst parastam cilvēkam. Man salūst plecs un... Bet ne, es saremontēšu visu atpakaļ. Cersim. Bileron. Bileron, nekam es saprotu, kas man būs. Tas man būs lietas, kas man būs jādzert. Jau būs vesels savu. Jā, nu vēl man parasti saliek šo te programmu tādu, lai es varētu dzert to visu un lai es nosauktu visu šos nosaukumus, to šeit nevarēšu, tāpēc, ka, nu arī, bezinu, daudz galvu, kaut daudzīt ir, bet jā, man bija 4 stundas operācija arī, jā, tas nav mazs laiks, un tad vēl jau pateica, kas būs jādzert, lai atjaunot to šeit tās smadzenes, kas tur kā palika vai nepalika, nezinu, bet Bet cerams, ka es sev saremontēšu, un jā, liels paldies Velgai un Vinetai, vispār jums visiem, kas šo visu dara, jo tāpēc, ka cik es bijis, es vienmēr ir sajūta, ka tu esi kaut kur citur, jo visi tie cilvēki pozitīvi, un kā es saku, ne visās vietās, ne visos pasākumos tu redzi to pozitīvis, un kas nākā no cilvēkiem, un šeit patiešām tā sajūta vienmēr, ka viss ir baigi forši un pozitīvi. Paldies jums! Paldies! Jā, es arī tiešām priecājos, ka mums pievienojās spēcīgi sportisti un saprot, par ko ir stāsts. Un patiesībā paldies arī Leonam, jo arī viņa struktūra aug un pievienojās brīnišķīgi cilvēki arī viņa struktūrā. Tā kā paldies arī par to. Struktūra augošā zina, par ko ir stāsts, jā. Nu, lūk, ko es gribēju jums, patiesībā, es varbūt daudz ko nepateicu, ko es biju rakstījusi, ko es biju domājusi, jo tā klāda aizvērās. Es gribu, lai jūs uzticieties katrs sev pats un saprotiet, ka jūs katrs pats esat vienīgais, tieši tāds, kāds jūs esat ļoti īpašs, ļoti fenomenāls ar tām kvalitātēm, kas ir tikai un vienīgi jums.
Un nekad necentieties līdzināties kādam citam. Tas nav iespējams un tas nav arī vajadzīgs. Tāpēc vairosim mīlestību pasaulē, vairosim visu to labo, vairosim veselību, vairosim skaistumu. Un tiešām man ir ārkārtīgs prieks skatīties, kad cilvēks saņemās, iet uz priekšu, ko es redzu šajā darbā, kad manā struktūrā daudzas ģimenes saliedējās, viens otru sāk atbalstīt, mīlēt un cienīt. Tas ir tas, varētu teikt, svētums tajā pamatā, ko mēs šeit darām. Tāpēc, lai top, paldies!